Re, viss ēters ir te! Šī gada sākumā līdzās Luksemburgas pilsētai Ešei un Serbijas Novi Sadai, ka Eiropas kultūras galvaspilsēta programma atklāja arī Kauņa. Virkni pasākumus vienoja triloģija par Kauņas laikmetīgo mītu. Tās pirmā daļa ar nosaukumu Sagraušana notika janvārī, bet trešā, noslēdzošā, tika aizvadīta pagājušās nedēļas nogalē. Žalgiris arēna Kauņā, lielākā Baltijas valstīs. Uz sporta spēlēm un pasākumiem tā var pulcēt vairāk nekā 17 tūkstoši skatītāji. Un ja šī gan janvārī atklājot Kauņas mīta triloģiju, šovs notika pie arēnas, tad šobrīd cilvēki dodas, lai noskatītos noslēguma ceremoniju jau pašā arēnā. Trešās daļas nosaukums – vienošanās. Tāpat kā divās iepriekšējās, arī šajā darbības centrā ir mītisks zvērs, kuram līdzās vai kurā iekšā dzīvo cilvēki. It is a metaphor for a city. Tā ir metafora par pilsētu. Kad jūs tajā dzirdat motociklu rūkoņu, tā ir viņa balss. Kad jūs naktīs redzat ēnas, tas ir zvērs. Tā ir enerģija, kas ir visapkārt. Bet šis zvērs ir draudzīgs. Viņš aizsargā pilsētu un dara vēl daudzas citas lietas. Un tomēr noslēguma ceremonija mūs izved ārā no pilsētas. Tās darbība risinās dižā lietuviešu klasiķa Mikulēja Konstantīna Čurļoņa Daļradas estētikā. Ar mītisku mežu, kalnu un ūdens skatu. Vairāk nekā 150 dejotāju un koristu izdzīvo šo oratoriju par vienošanos ar mītisko pasauli un pilsētas tapšanu. Idejas un mūzikas autori – Zita Bružaita, bet skatuves darbību iestudējis pazīstamais operas režisors Gediminas Šeduikis. Mēs izmantojam dažādu mūzikas žanru salikumu, no klasikas līdz elektronikai. To atskaņo orķestris, kā arī operas un roka dziedātāji. Scenogrāfijā mēs izmantojam dabas elementus, piemēram ūdeni, kuram arī ir sava raksturloma, bet mūsu dejotāji un dziedātāji spēj pa to staigāt. To visu radot visvairāk ietekmējāmies no pazīstamā gleznotāja un komponista Mikulēja Konstantīna Čurļoņa. Un tā Kaunas laikmetīgā mīta triloģija ir noslēgusies. Noslēdzas arī Eiropas kultūras galvaspilsētas programma, kas pilsētā un tās apkaimēs nenorima visa gada garumā. Tomēr, kā atzīmē rīkotāji, apgalvot, kā ar noslēguma ceremoniju programma ir slēgta, nevar. Kultūras galvaspilsētas status ir devis impulsu virknē jaunu projektu. Esam uzsākuši 12 starptautisku festivālu darbību, papildinot jau esošos 13, kur līdz šim notika Kauņā. Jaunos festivālus rīko gan jaunas komandas, gan jau pieredzējušas. Piemēram, būs pilsētas saruna festivāls. Būs arī laikmetīgās skatuves mākslas festivāls. Ļoti dinamiski pasākumi, kas šogad pierādīs sevi publikai, un tie noteikti izlauzīsies arī nākotnē. Pavisam Kauņa kā kultūras galvaspilsēta šo gadu aizvadīja ar aptuveni 3000 dažādu mērogu pasākumu, kuros piedalījās 14 tūkstoši mākslinieku. Pēc šī brīža aplēsējuma pasākums apmeklēja aptuveni 2 miljoni cilvēku. Jānis Lācis un Normans Pavlovskis no Kauņas, Lietuvā.